kā Senukai un Optibet piedāvā. Ne, nu, sanāk tā, ka principā no visiem tiem, kas kaut kādas intervijas taisa šitajā čempionātā, es esmu viss nenopietnākais. Un principā es arī neesmu sporta žurnālists. Tā kā šī būs vienkārši chit-chat saruna. Īsāk sakot, ar kuru būtu jāiepazīstina šajā video, laikam ar mani, Armands Jaundzemes. Kā tev bija vārds? Oskars Batņa. Oskars Batņa. Pirmo reizi īsumā par tevi uzzināju, tas ir īsumā pat nezinu kompliments vai pat nezinu kas, Rodrigo Ābols parādīja tavu bildi, ka ķipa kreizī līdzīgs ir, ka viņš bija atnācis savu raidījumu. Jā, man arī viņš stāstīja. Jā. Par radu rakstiem izstāsti. Ir kaut kāds Jaundzemes tev aizmugurē vai tu esi tīrais Batņa? Īstumā es tā, nu man bija nesen radu saludojums un Batņas ir godīgi ir daudz, tā kā nezinu, cik tālu var aiziet. Tur tas ģimenes koks. Cik tev vispār pašam gadu ir? Tikko palika 24. Tu jūties, ka tu paliec vecāks vai tu vēl esi viens jaunēklis? Jā, es jūtos vecs, ir godīgi. Nopien, jā? Nu, nē, nu ikā tā, skatoties hokejā, manuprāt, jau sāc pamazām vecs kļūt, ka tu izaudz no ārā, no junioru izlases. Tā kā, nu, es kā saku, ka es izaugu no junioru izlases, tā viss esmu pieaugušies un viss. A kā ir uz ledus? Tur ir Džeki, kuriem ir... Cik ir vecākais, kuram izlasēja 30 pāri? Es precīzi nezinu. Nu, ir 30 pāri, bet es negribu samalot tieši cik. Un kā ar tādu, nu, teiksim, viņš arī tev uzskapa pieaugušo, vai jūs tomēr esat vēl jaunie? Nē, nu, savā ziņā, protams, viņš uzskata, nu, es viņu cienu vairāk, nu, viņš ir tomēr tas pats Lauris, viss, nu, kas te ir mums veterāni, Gīns Meija. Es viņus cienu, nu, viņiem tomēr ir tas rūdījums daudz lielāks, un viņiem, ja es nemaldos, pat ir tu pie 10. čempionā, vai pat ir 10. čempionāts, un esmu skatījies vēl, kad es maziņš biju, viņus vēroju, un jā, no viņiem var mācīties, un jā. A kā vispār ir Bratislavā pirmie iespēja kaut kādas? Nu? Nē, nu, mēs jau tieši tajā halē arī spēlējam, kad es ar Dinamo piedalos, mums te Slovan komanda spēlē KHL-ā. Jā. Tā kā, nu, nekas svešs man te nav. Esmu jau bijis. Nu, protams, nedaudz savādāk atmosfēra, citā viesnīcā varbūt kaut kas vairāk komandas. Bet, nu, pat tā cilvēka atmosfēra, ka, nu, tomēr tie arī mūsu Latvijas fani, nu, ir vienkārši kaut kā tā emocija izlasēja daudz, daudz savādāk. Tas nav klubs, tā ir izlasta pārstāv valsti. Un, jā, nu, ka tur bļauj tur Latviju un dzied pilnā skaļumā tavu himnu tavu priekšā, tad ir tāds skudis skaļi. Asaras neskrien acīs bez mazai. Nu, ne, bet ne tā, ka tu piņātu, bet tā, ka reāli tik emocionāli, ka tu vairs nevar nokontrolēt. Nu, tā kā man šitas ir pirmais čempionāts vispār, kurā es piedalos pagājušajā gadā, es dēļ traumas, nu, nepiedalījos tieši pirms čempionāts atraumēju roku. Tad, jā, ir tā pirmie iespēdi, ir tāda, nu, jā, nezinu pat kā izskaidrot, nu, ir vienkārši Tā emocija ir pavisam cita. Es reāli iedomājies, ja tev kā hokejistam, nu, ir tie pirmā sajūta tādas. Es vienkārši pateiktu to, ka man personīgi arī pirmais čempis ir, un es tur stāvot tieši tie aktīvākajā fanu zonā, kur arī lielais karogs bija, nē, un vēl pats līdzi bļāvu vakardienas spēlē. Tas ir neticami. Tā kā tas ir, tu nevari vispār pats klusi pastāvēt, un tiešām ir tās tirpas un viss. Ir ļoti daudz arī šogad fani, kuriem ir 20. čempionāts, nu tādi pieredzējuši tiešām. Un viņi visi kā viens saka, ka nu reizēm varbūt, ja pat neiet pārāk labi spēlē, varbūt hokejistiem tajā mirklī, tad nevienu mirkli nedrīkst domāt to, ka viņiem neiet, tāpēc, ka viņi necenšās un ka viņi necīnās. Jo viņi, rekurtu pats parāda to, ka jūs reāli ejat ar, nu tā kā visām četrām un vairāk iekšā tajā spēlē. Nu ir tās spēles, kad mēdz pat vārdsargi izvilkt neticams spēles, saku, tas pats pagātnē mums bija olimpiskā spēle olimpiādē pret kanādiešiem, atceros vēl, kad Latvija spēlēja, jā, pret tur, nu, pilns ar zvaigznēm pret kanādiešu izlas, un tikai 2-1 zaudēja pašās beigās. Un tur arī bija metiena attiecības, nezinu, nu, diezgan paliela, bet nu, tā, ja vārdsargs nospēlē līmenī, ir savs zvaigžu stundu, tur var, saku, nu, zemākā līmeņa komanda pat mēģināt uzvarēt stipros. Veiksmes faktors, tas ir vispār nereāli, nu tā kā sportā, kā tādā. Jā, veiksme ir jānopelnā, nu, es saku, tu vari, kā mums Bobs saka, tu vari būt ne, varbūt vistalantīgākā komanda, bet tu vari būt visstrādīgākā komanda, un ar darbu tu vari
Gās kalns. Un tev varbūt tīri tā, pa brīvo laiku, nu, braukāt arī pa čempionātu, vai ne, kaut kur uz ārzemēm, kādas spēles sanāk. Ko hokejisti vai ko personīgi tu dari pilsētā? Nezinu, tev patīk muzeji, tev patīk vienkārši paēst kaut ēdienu, kultūru, kā tu? Saku salīdzinot, pieņemsim ar klubu, ka mēs braukājam ar Dinamo, tad bija tā, ka tev nav īsti daudz tā laika, tu aizlido, nu, es nezinu, tu pēc spēles uzreiz, tu sakrāmē mants, tu esi lidos, tā nezinu, 12. Vakarā, tu lidos nākošo to pilsētu, tu esi kaut kādās tikai trijos naktī, tad tu nu, centies to, nu, izgulēties kārtīgi, tad tev iedot, nu, to pirmo dienas daļu tādu brīvāku, pēc tam tur vakars jau ir ar tev atkal jau bez mazliet treniņš, un tad tev īsti nav tā brīvā laika. Nu, ir mēdz gadījumi, ka tev iedot to brīvdienu, un tad tu, nu, aiziet, nu, cits, kas tur aiziet restorāne, piemēram, nu, Maska. Nu, tur ir dažādas pilsētas, ir, protams, Krievijā, kur ir vienkārši krimināls tās vietas, tāpat Čerpovici, Ņižni Kāms, ka tur vispār nav ko darīt. Nu, tur ir tā, ka un tu pat, nu, nezinu, ko tur darīt. Nu, nu spēlē hokeju. Jā, tu vienkārši nospēlē to spēli un pazūd no turienes ātrāk. Bet, nu, tādā Maskavā, protams, San Pēterburgā ir jau, nu, tu aizbrauc pilsētu, tu pastāsties, nu, es nezinu, tajā pašā Maskavā to sarkano laukumu, tu aizbrauc pastāsties San Pēterburgā, arī ļoti skaista pilsēta. Tur ir, nē, ir Krievijā ļoti daudz, īstumā, es pirms tam, nu, pirms KHL nespēlēju, tad es nemaz nezināju, ka ir tik daudz foršas vietas Krievijā. Tā kā. A Francijā, kad bijāt jūs pie Eiffel torņa kopā, ēdāt zālītē kaut kādu maizīti? Eiffel torni mēs netikām, mēs bijām tie kalnēnējā apvidū, bet, nu, s kalniem uzbraucām augšā. Ā, nu, tas arī feina. Vecīt, šitie ir lieli svētki, jā. Sajūt pašam to arī tādi ir, man arī ir, visiem ir. Ir cilvēki, kuriem saku pirmiņķi, jo teica, ka 20. Gads, kad brauc uz čempi kā fans, es domāju, šogad ir medaļas, vecīt. Par bronzu. Par bronzu. Jā? Kaut kā tā man teica. Par finālu.